Re, viss ēters ir te! Valdība aktīvi aicina iedzīvotājus aprīkot mājokļus ar atjaunojamās enerģijas ražošanas iekārtēm, lai mazinātu rēķinus par elektrību. Tikmēr valsts šodien elektroenerģiju plāno taupīt, mainot tās iestādēs un pašvaldībās strādājošo paradumus. Kāpēc valsts un pašvaldības iestādes nesteidz izmaksas mazināt, uzstādot, piemēram, saules paneļus? Privātmāju iedzīvotājiem pašlaik pieejamas pat divas valsts atbalsta programmas, lai mājokli aprīkot ar atjaunojamās enerģijas ražošanas iekārtām. Tikmēr valsts un pašvaldības iestādēm pašlaik šāds atbalsts nav paredzēts. Atsevišķa programma valsts institūcija aprīkošanai atjaunojamās enerģijas ražošanas objektiem vai iekārtām nav plānota un tā apzināti netiek īstenota. Mēs prioritāri vēršam visu atbalstu tieši mājsaimniecībām. Rīgas Tehniskās universitātes vadošā pētniece uzsver, valsts un pašvaldība ēkām īstenojot energoefektivitātes projektus ir jāsasniedz pēc iespējas augstāka energoefektivitāte, galvenokārt, lai taupītu un arī, lai rādītu piemēru sabiedrībai. Vajadzētu arī ar atjaunojumu enerģijas tehnoloģiju ieviešanu arī būt kā pionieriem un rādīt to piemēru, kas varbūt grūti man pateikt, jā, kāpēc tas nav tā kā tic realizēts, gan atskatoties atpakaļ pagātnē, gan ar skatu tā kā tiešām tā pēdējā gada ietvaros. Un iespējams, ka tas plāns vairāk ir bijis tā kā zaļināt to piegādātāju, netik daudz tā kā pašiem. RTV uzrunātajās pašvaldībās norāda, pie tik augstām elektrības cenām kā pašlaik, saules paneļi būtu ļoti vērtīgs atspaids. Problēma tā, ka pašvaldībām saražoto elektrību jāpatērē tajā mirklī, kad tā ir saražota. Pretējā gadījumā tā bez maksas jānodot kopējā tīklā, kamēr privātmāju īpašnieki nepatērēto elektrību var uzkrāt. Mēs esam skatījušies par izglītības iestādēm, nu jau liekot, piemēram, elektrības baterijas, nu, saules paneļus liekot pašpatēriņam, ja tad nu, laikā, kad visvairāk tiek ražot elektrība, patēriņš ir praktiski tuvu nulē. Un tāpēc tas šobrīd pie šiem noteikumiem tas absolūti nav izdevīgi. Ja. Mums noteikti šobrīd nav izdevīgi likt šīs baterijas. Ja, ja mainīsies likumdošana, un mēs arī varēsim kaut ko priekš sevis, un, kā jau teicu, un mums ir daudz un dažādas iestādes, kurām nevar uzlikt. Ja, mēs varētu kā viena pašvaldība likti, piemēram, kaut vai parku uztaisīt, ja, nu, par projektu, un lai tikai sev nodrošinātu šo elektrību, ja, ja mēs varētu savu. Mēs noteikti, kad mēģinātu startēt, mēģinātu izmantot visādas kreditēšanās iespējas, lai tik šo izdarītu. Ja. Liepājas pilsētas pašvaldībā norāda, ka saules paneļu uzstādīšana pašlaik atmaksājas uzņēmumā Liepājas ūdens, bet lai tos uzstādītu un tie ražotu elektrību citām pašvaldības ēkām, būtu nepieciešams veidot tā dēvētās energokopienas, tādas izplatītas daudzviet Eiropā. Jaņem vērā gan ēku jumtu īpatnības vai vējas lodzes vai sniega ietekmi un tā tālāk, tāpēc ar šo noteikumu palīdzību mēs ceram, ka varēsim izveidot atsevišķā vietā šo saules elektrostaciju un tad iestādes un kapitāla sabiedrības un pašvaldības administrācija varēs šo elektrību patērēt savām vajadzībām. Energokopienu izveidē nepieciešamie likuma grozījumi Saeimā ir pieņemti, bet spēkā tie stāsies vien nākamgad. Taču ministra kabinetam vēl jāapstiprina noteikumi, kā energokopienas praktiski darbosies. Tas nozīmē, ka valsts un pašvaldība iestādēs strādājošiem izmaksas par elektrību šajā sezonā atliek vien mazināt, mainot pašiem savus paradumus. Laura Jansone, Vidzemes televīzija.